Re! Viss ēters ir te! Aizvadītajā 2018. Gadā likumsargiem jauns rekords. Izņemts ievērojami vairāk kontrabandas cigarešu nekā iepriekšējos gados. Tas skaidrojums gan ar jaunu aprīkojumu muitas punktos, gan ar vairākiem lieliem ķērieniem, kuros izņemts 20 un vairāk miljonu cigarešu. Arī pētījumi liecina, ka kontrabandas cigarešu īpatsvars Latvijā samazinās, tomēr tas joprojām saglabājas augstā līmenī. Plašāk stāsta Māris Klūga. Rekords skaitu cigarešu kontrabandas apkarošanā šogad uzrāda gan valsts ieņēmuma dienesta muitas pārvalde, gan valsts robežsardze. Abas iestādes strādā kopā, tāpēc statistiku daļai veido vienu un tie paši ķērieni. Lielākais no tiem – Kārsavas robežpunktā vilcienā uzietie 26 miljoni cigarešu. Līdz ar to šogad muitas pārvaldes izņemto cigarešu daudzums tuvojas 100 miljoniem, savukārt robežsardzes pārsniedzis 50 miljonus. Muitas pārvaldē stāsta, kopš pagājušā gada visi austrumu robežas muitas punkti ir aprīkoti ar skeneriem, kas faktiski darbojas kā kravu rentgens. Viņi ir izvietoti uz pilnīgi visām austrumu robežas, gan stacijās, gan autoceļu punktos. Šie skeneri nenoliedzami ir milzīgs atspaids muitas darbiniekam ikdienas darbā un pilda arī preventīvu funkciju. Kontrabandisti cigaretes slēpj, piemēram, automašīnu rezerves riepās, dažādos speciāli ierīkotos slēpņos, kā arī dzelzceļa peramkravās un vagonu rāmju konstrukcijās. Cigarešu slēpšana transporta līdzekļos ir vienīgais veids, kā kontrabandisti var ievest Latvijā pietiekami daudz nelegālās preces, lai gūtu peļņu. Pār zaļo robežu cigaretes pārnest ir pārāk sarežģīti. 2018. Gadā robežsargi fiksējuši vien 13 šādus gadījumus. Pēdas uz robežas paliek, ceļšķi ziemas periodā. Arī robežas josla tiek uzturēta, un šādu gadījumu, kad varētu būt neatklāts gadījums, ir ļoti minimāli. Nav izslēgts, ka tādi gadījumi varētu būt, bet tā nav tendence. Tabaks ražotāji pasūtītie pētījumi liecina, ka kontrabandas cigarešu apjoms Latvijā krītis. Pēdējais kompānijas Nielsen pētījums, kurā uzskaitīti gandrīz 5000 tukšo cigarešu paciņu lielākajās pilsētās liecina, ka aptuveni piektā daļa apritē esošo cigarešu ir nelegāls. Tas starp Eiropas valstīm joprojām ir ļoti liels apjoms. Galvenokārt cigaretes tiek ievestas no Baltkrievijas, kur cigarešu cenu atšķirība ir vislielākā. Tie kārdinājumi pilnīgi noteikti ir ļoti lieli, ļoti lieli. Un mēs runājam ne par desmitiem tūkstošiem, bet, domāju, pat par miljoniem eiro, kāda ir, teiksim, peļņa, ja izdodas kādu no būtiskām kravām ievest Eiropas Savienībā. Es neredzu, ka nākamgad varētu krasi mainīties šī situācija. Ienesīgāk biznesu padara akcīzes nodokļa celšana cigaretēm Latvijā. Nākamo reizi to plānots darīt 1. Jūlijā, kad nodokļa celšana vienas paciņas cenu paaugstinās vēl par aptuveni 10 centiem. Bažas par kontrabandas pieaugumu Finanšu ministrija noraida. Palielinājums nav ļoti strauši, tas ir samērīgs, tas ir plānots vairāk gadu garumā uz priekšu. Nozarei zināms, ir mēģināts salāgot to arī ar kaimiņu valstu akcijas nodokļu pieaugumu. Un daudz efektīvāks ir kļuvis arī kontrabandas apkarošanas darbs. Akcīzes nodokļa politiku par pārdomātu sauc arī paši cigarešu ražotāji. Tabaks izstrādājumu ražotāju Nacionālā asociācija gan bažījies, ka situāciju varētu pasliktināt šobrīd Saeimā esošie grozījumi likumā, kas varētu aizliegt veikalos cigaretes izvietot redzamās vietās. Legālo produktu pieejamības tātad aizliegums vai ierobežošana tomēr pastiprina šo vēlmi iegādāties produktus nelegāli. Un līdz ar to šis darbs, kas veikts tātad ilgstošā laika posmā, gan no tiesību sargājošo institūciju puses, gan arī tātad veidojot šo pārdomātu akcijas nodokļu politiku, varētu būt vienkārši sagrauts. Tā kā Latvija ir Eiropas Savienības robežvalsts, iestādes rēķinās, ka kontrabandas cigarešu biznes šeit būs aktuāls arī turpmāk. Māris Klūga, Ivans Milovs, Māris Jurgensons, Ivo Žepīckis, Latvijas televīzija.